Latvijā ievēlēts jauns valsts prezidents, ilgadējais ārlietu ministrs un valdošā politiskā spēka jaunā vienotība pārstāvis Edgars Rinkevičs. Par viņu nobalsoja vairākums 52 Saeimas deputāti. Tagad būs vajadzīgs jauns ārlietu ministrs un varbūt arī jauna valdība, jo premjers Kariņš plāno sākt konsultācijas ar esošajiem partneriem par koalīcijas paplašināšanu, apspriežot iespējas uzņemt valdībā arī Rinkeviča atbalstījušos zaļos zemniekus un progresīvos. Vairāk stāsto Dita Krenberga. Edgars Rinkevičs par 52 pret 35 balsošanas. Vispirms es gribu teikt lielu paldies visiem Saeimas deputātiem par dāvāto uzticību. Es gribu teikt paldies tiem, kas man atbalstīja, un paldies tiem arī, kas neatbalstīja. Es domāju, ka šis process, šīs debates, gan arī diskusijas ar maniem sāncenšiem parādīja, ka Latvijas demokrātija ir ļoti augstā līmenī. Es gribu no savas puses solīt to, ka es darīšu visu, lai mūsu valsts plauktu, lai tā būtu droša, lai mūsu sabiedrība būtu saliedētāka un pilnīgi noteikti esmu gatavs ciešai sadarbībai gan ar Saeimu, gan ar valdību. Debatēs par kandidātiem Rinkevičs tika slavēts par viņa lielo pieredzi politikā un plašajiem kontaktiem ārvalstīs un spēju uzreiz ķerties pie darba. Viņa nelaukāmā stāja pret Krievijas agresiju, sniegtā palīdzība un diplomātiskais atbalsts Ukrainai ir ļoti augsti vērtējami faktori. Publiskās pārvaldības eksperti Elīna Pinto viņas izvirzītāji progresīvie cildināja par spēju būt empātiskai, enerģiskai un eiropeiskai. Lai mēs izraujamies no šīs zemes uzticēšanas purvā, lai mēs izraujamies no šīs zemes pārliecības purvā un no šīs zemes līdzdalības purvā. Apvienotais saraksts, runājot par savu politiskā spēka dibinātāju uzņēmēju Uldi Pīlēnu, izcēla viņa pieredzi uzņēmēju darbībā un labās zināšanas ekonomikā. Uldis Pīlēns, kā savas galvenās prioritātes, ir nosaucis Latvijas drošību, jaunu dinamiku tautsaimniecībā un visas Latvijas reģiona attīstību. Un tas nav nejauši. Apvienotais saraksts gan vairāk kārt saņēma pārmetums, ka nav pietiekami strādājuši, lai savāktu balsis savam kandidātam Pīlēnam. Tā vietā, kad iet un pārliecināt citas Saeimas partijas, apvienotais saraksts nodarbojas ar citām prioritātēm. Naktī sasauca ārkārtas sēdes, lai par hokejistiem lemtu. Saeimas spīkers dalīja autogrāfus. Tomēr Šleser vadītā partija par Pīlēnu nobalsoja. Kopumā šīs vēlēšanas apliecināja, ka koalīcija ir sašķelta. Premjera partijai ar savām balsīm Rinkeviča ievēlēšanai nepietika. Taču jau pirmajā kārtā opozīcijā esošie zaļie zemnieki rādīja, ka savas balsis Rinkevičam dod. Kad kļuva skaidrs, ka trešajā kārtā paliek tikai Rinkevičs un Pīlēns, Pinto sacīja, ka gandarīti par iegūto bronzu. Es esmu jau gadiem ilgi strādājis Latvijas labā un Latvijā uz vietas. Es vēlos to arī turpināt. Un, jāsaka, tie, kas mani pazīst, tie zina, ka man runa nav nekad par amatiem. Politika nav mans pašmēķis, bet turpmākajās stundās, dienās, nedēļās izvērtēšu to, kāds būs tas piemērotākais veids, kā idejas, kuras es virzīju šajā kampaņā, arī turpmāk attīstīt un skaidrot un iestāties par tām. Pēdējā trešajā kārtā Rinkeviča ievēlēšana kļuva iespējama tikai, kad pievienojās arī progresīvie. Opozicionāri no partijas stabilitātei balsoja pret abiem kandidātiem. Pīlēns palika vien ar 25 balsīm. Tās prioritātes, ar kurām es nācu drošību pār visam, tautsaimniecība, labklājības mugurkaulis Latvijai, reģiona attīstība kā mūsu pašapziņas audzēšanas tēma, un es redzu, ka diskusija gaitā abi pārējie kandidāti šīs tēmas ir paņēmuši, un es ļoti ceru, ka jaunievēlētais valsts prezidents Edgars Rinkevičs šīs prioritātes paturēs arī ikdienas kārtībā.
Rinkeviča ievēlēšana ir radījusi iemeslu domāt, ka ZZS un progresīvie apmaiņā pret balsīm varētu tikt pie vietām valdībā. Premjers atzīst, ka ir gatavs sākt sarunas par koalīcijas paplašināšanu ar saviem līdzšinējiem partneriem. Es sākšu runāt nopietni saviem partneriem, ka mums ir jāatrod jauns dinamisms, lai mēs varētu iet uz priekšu. Vai tā ir taisnība, ka jūs būtu apsolījis vai jaunā vienotība būtu apsolījusi valdībā vietas zaļiem zemniekiem un progresīviem? Nē, nekāda tāda solījuma nav. Jaunās vienotības partneri gan jau ir izteikušies, ka tāpat kā iepriekš nav noskaņoti piekrist, ka valdībā tiek uzņemti vēl citi politiskie spēki. Malita Krenbēga, Ainis Kupčs, Olafs Pēršēvits, Latvijas televīzija.